Sveiciens visiem! Nu re, esmu mazliet pārcēlies uz grīdu, jo mazliet uz galda vietas sāk pietrūkt. Beidzot, ir atnācis korpus, pasūties $100 hobī. Tā kā līdzi nāca mums skrepkas, uzlīmes un pats korpus. Tā, runājot par pašu korpusu, tās pirmais tas skats uz viņu ir tāds, ka tas līmētais fabrikas, tās uzlīmes līmētās, izvērnēšu anāli uzlīmētas, šķībi greizi, bet nu labi, tas tā, galvenais, ka pati korka ir atnākusi. Tā tad, kas tai korkai uzreiz pa mīnusiem ir, tas ir šīs te skrepkas, viņas ir ļoti ciešas, kā rezultātā automātiski uzreiz es pāriešu uz, uz baltajām skrepkām, jo viņas pat bez korkas, teiksim, dabūt ārā ir diezgan problemātiski. Labi, tas ok, jā, viņas stingras, viņas labi turās, bet, teiksim, tādā augstā laikā tur pašam viss pirksti apsaluši un tad vēl šādām skrepkām tad ņemties. Nu, diezgan nepatīkam. Vēl, protams, ir variants vienkārši uztaisīt galā kādu no savilcējiem vai ko, un tādā es viņu vienkārši izvelkt ārā. Tālāk. Vēl mīnus viņiem esot tas, kad aizmugurējā pusē, tas ir aizmugurē, šinī ten vietā, tā korka dauzās pret damperu, kā rezultātā šeit sāk plaisāt, un cik es sapratu arī šinī vietā. Tur mēs vēlāk, paņemšu es viņu vienkārši uz augšu, vairāk izgriezīšu, lai tur vairāk vies, lai viņš tik traki nedauzās. Tad vēl ar mazliet vēlāk izgriezīšu šeit caurumus, lai samazinātu to parašūta efektu, lai tam gaisam būtu, kur plūst. Tā kā tam. Vēl viens tāds, nu, mīnus ir tas, kad viņi ir krāsot nārpuses, kā rezultātā visas skrambas, nu, viņš būs uzreiz caurspīdīgas, tā kā, nu, redzēs, skatīsies, kā būs, varbūt pēc tam kādreiz vienkārši, ja baigi būs saskrāpēts, baigi spīdies, nepatiks, nu, iekšpus var kaut kur arī piekrāsot. Tālūk, principā, šī korečka, tas, pats apalks, principā tas, kas viens no, kurš man ļoti patika, arī tāpēc es arī viņu sākumā paņēmu. Pēc tam doma ir paņemt kādu no Proline vai G-koncept, to pašu. Kuzau, bet pagaidām pabraukāšu šito ten paskatīsies. Pēc tam jau tad skatīsies, kādās krāsās gribēsies un tā. Tā kā tā kaut kā. Tad, nu, iesim, skrāpēsim korpusu un tad jau pēc tam mēģināsim visu to izgriezt tārā, ko vajag izgriezt, ko vajag piegriezt. Līmēt es viņu baigi netaisos no iekšpuses skočiem. Nolīmēju tikai šitos ten malas mazliet, tā lai tieši šinīs vietās, lai jums mazāk, teiksim, diltu. Pati viņi ir mazliet biezāka vidū, uz malām viņš ir tievāks, kā rezultātā viņš domās, lai nu, viņš labāk lokās. Bet braukājot gar kaut kādiem nakmiņiem un tā tālāk, te parādīsies plaisas, kā rezultātā te gan es uzreiz nolīmēju. Var vēl izlīmēt arī ārkas visas. Nu, par to es domāšu, līmēt, nelīmēt, jo nu, atkal viņi visi nolīmēt arī kaut kā baigi negribās. Jāskatās, ja ne, plīsīs, ja neplīsīs tie caurumi, ja plīsīs, tad arī tajās vietās mazliet tur skoču ieliks. Tā kā tā. Tā kā ar koričku esmu ļoti apmierināts. Tā tad pagaidām tad
visu labu un tad līdz nākošajai reizei. Čau!